Esiet sveicināti, cienījamie klausītāji, tāpat arī skatītāji. Sarunu šovs audio spektrs 94,5 MHz, tāpat arī tīmekļa vietnē www.riga-radio.lv. Šajā dienā pie mums ciemos viesos pašmāja ansamblis Moment. Kārlis, Elvijs, Jurģis un Normans. Sveiki, puiši! Čau! Jā, ano 2009, 4 gadi pagājuši. Tā sanāk, jā. Kā un kāpēc radās vispār? Kā tas viss aizgāja līdz šim brīdim? Jā, nu, bija šis tāds pārmaiņas, te 2009. Gadā. Es spēlēju viens pats kaut kādu laiku, un tad es pazinu Normi, un es piedāvēju Normim pievienoties man. Mēs kaut kādu laiku spēlējām divatām, principā tad arī izveidojās viss momenti, kā grupa, tā varētu teikt. Kā jūs izklausījāties sākumā divatā? Nu, es nezinu, man grūti pateikt, droši vien sliktāk nekā tagad. Līkumsakarīgi. Jā, bet... Sākumā es spēlēju tikai uz perkusijām. Jā, nu pašā sākumā tas bija tāds pavisam tā akustiski, un pēc tam mēs bijām tādā izkārtojumā, ka Norvis bija uz bungām, es biju uz akustiskās ģitāras, kas varbūt nav baigi tāds izplatīts line-ups, tā varētu teikt, jā. Bet man patika, kad bija tā, bet vienkārši pienāca kaut kāds brīdis, kad es gribēju, un es dzirdēju, ka ir jābūt kaut kam klāt. Un tad attiecīgi arī bija pāris sastāvmaiņas, un kaut kā laikam ejot tā pievienojāmies, mainījāmies, un tagad gandrīz gadu esam četritāši tā. Jā, un gads ir pagājis, un gads jums ir pagājis gan sekmīgi. Daudz mēdz šķirties, kā jums ir šādā sastāvā pagaidām. Es ceru arī turpmāk izdevies noturēties kopā. Jā, nu, man jau liekas, kad ir forši. Nu, mums šobrīd ir tāds posms, kad principā spēlējam tās dziesmes, kas ir tapušas jau laikā, kad mēs ar Normanu divatā bijām. Un tas tā teiksim, spēlēšana kopā kā mūzikas radīšana tādā izpausmē vēl īsti mēs neesam piedzīvojuši. Bet spriežot pēc mēģinājumiem, es gribētu teikt, kad ir baigi forša, es spriecīgs, kad es atradu Elviju un Jurģi. Jā. Kā jums? Es nezinu. Es nezinu. Kā jau tāpat apmēram, bet nu jā, ir. It kā patīk, ja? It kā ir ok. Paldies par pārliecināt. Jā, jāsaka, ir īstais. Jā, bet viens ir skaidrs, skan labi, bet par nosaukumu, momentu. Es pieņemu, ka tur nav ar momentiem nekāds sakars. Jā, nu nē, ar momentiem nebūs. Ar mammas beigām arī nebūs, kā mēs mēdzam smieties par nosaukumu, bet tur ir... Tas vienkārši nav nekas burtisks tulkojums, kā jūs noprot, tas ir vārdu salikums, principā moment plus end, tā kā mirkļa beigas, ja mēs gribētu mēģināt iztulkot. Un kāda tam ir nozīme, par to man ir tā grūti pateikt, jo, man liekas, grupas nozaukums vispār ir tāda baigi interesanta lieta, un man šķiet, ka līdz viņam nevar īsti nonākt tādam, ka jā, tu varētu teikt, ka visu dzīvi tu skaties uz savu nosaukumu un grupas, un tu teiksi, ka šis ir īstais, un es nenokļūdījos. Jo man gribētos nomeit nosaukumu brīžiem nē. Nu, un par to, kāpēc tas tajā brīdī šitu tā kā īstais, nu, arī grūti atbildēt, tas vienkārši, es nonācu līdz šim te vārdam, un viņš vienkārši nosēdās, un sapratu, ka man patīk tā doma par kaut kādu to principā netvaramo šteli. Nu, tā kā, kad ir mirkļa beigas, jo mēs visi nevaram noteikt, kad ir mirkļa beigas. Jā, es notaļ dziļdomīgi. Un galā, nu, nosaukuma maiņai jau atpakaļ ceļa īstvērs. Jā, nu tieši tā, tas nenotiek. Nu, to var darīt, protams, bet tas droši vien cieši dažādas. Jā, konsekvences. Mm-hmm. Debijas albums Episodes of Trust, kas iznāca zem I Love You Records, viņi nekur katru izdod. Kā jums tā sanāca ar viņiem tā tīkami sadarboties? Jā, tas, teiksim, mums bija baigi patīkami. Aizpagājušajā gadā, 2011. gadā mēs vēl spēlējot divatā ar Normanu, piedalījāmies viņu rīkotajā open mic konkursā, kur, principā, viņi mūs pirmoreiz arī pamanīja, un mēs tajā konkursā arī uzvarējām tajā gadā. Un tajā pašā gadā mēs arī ieguvām tā kā iespēju ierakstīt albumu, un
zinājām, kad gribēsim izdot, un tajā brīdī Ailvīla bija izdevusi, ja nemaldos, Evertas un Alice Josti un varbūt vēl kaut ko, un ņemot vērā, kad mēs jau bijām atstājuši kaut kādu zinām iespēju par sevi, es vienkārši uzrunājām viņus, un viņi bija arī tā kā pretim nākoši sadarbībai. Kur rakstījāt to albumu? Albumu rakstījām pie Tāļa Timrota, tepat Rīgā. Un jā. Kā patika sadarbība? Sadarbība bija, manuprāt, ļoti izdevusies, jo tas bija priekš vismaz manis personīgi, nu jā, priekš mums abiem, laikam ar Normi, tas bija tāds pirmais nopietnais studijas ieraksts. Un līdz ar to bija tā kā nebija īsti baigo ekspektāciju, līdz ar to nu, sanāca tā kā pirmā pieredze. Bet, manuprāt, tas bija forši tālim patika. Jā, un, tas bija pretīgi nākoši arī. Jā. Un mēs, manuprāt, ierakstījām diezgan forši to visu. Mēs rakstījām dzīvajā un spēlējām, nu, izņemot vokālu, mēs spēlējām visu apakšu dzīvajā. Kas manuprāt bija, ir tāds pluss tam skanējumam, kāds viņš ir beigās. Pareizi, cilvēciskais faktors. Tieši tā, galā, un arī pašam tāds ķeksīts, kad, ne? Jā. Jā, nav nekas sagraizīts. Jā, jums ir arī menedžeri Ines Saulāja. Kā pie viņas tikāt? Vai viņa tika pie jums? Un tur mēs viens pie otru tikām, ja tā varētu teikt. Tas bija jā, šī gada sākumā savu kopīgu paziņu un norunājām tikšanos. Un, viņa zināja, kas mēs esam. Mēs zinājām, kas ir viņa. Un vienkārši tā kā, arī piedāvājām sadarbību. Un, Viņa gribēja, jā. Jā, bet ne katram māksliniekam, ne katram ansamblim ir menedžers, ne kurš katrs grib strādāt ar tādu. Kā jums ir viss mainījies kopš viņas pienākšanas klāt? Jā, man liekas, ka tā ir kaut kādu ilgu tā kā laika posmu, tu vari tikt pats galā ar visām lietām, un tas atkarīgs no tā, nu, cik nopietni kaut kas notiek, tiksim, un cik daudz ir jādara. Jo mēs arī pirmos gadus visu, cik bija jādara, darījām paši un tā kā savu iespēju robežās, bet vienā brīdī, kad paliek vairāk ko darīt un gribas vairāk izdarīt, saprot, ka nu, tā kā viens to nevar līdz galam. Un tomēr menedžeris, respektīvi cilvēks, kas nodarbojas ar to, ir ar kaut kādu zinām kompetenci tajā un droši vien saprot vairāk nekā kāds no mums varētu saprast. Līdz ar to mēs par menedžeri domājām jau laiciņu iepriekš, līdz mēs, tā teikt, satikām Ines. Un nu, jā, jo tā kā gribējās, lai ir kāds, kas parūpējas par mums, ne tikai mums pašu, lai mēs varam vairāk laika veltīt tam, ka mums jāvelt laiks mūzikai. Tā kā. Jā, kāds gudrs mūziķis teica, ja tev patīk kāds mākslinieks, tad ej un noskaidro, kādu mākslinieku patīk viņam. Nu, tad paklausīsimies vienu no kompozīcijām, kas patīk jums pašiem, lai tad skan ēterā Syrian Color, Oh Sister. Jā, cienamie klausītāji, tāpat arī skatītāji, esam atpakaļ, lai turpinātu patīkamo sarunu ar ansambli Moment. Pēc pavisam neilga laika, jau pulkstens 8. Vakarā viņa kāps tepat uz mūsu piemīlīgās skatuves, Rīga radio koncerta sesijas sadarbībā ar Tavu Skaņa, N.A. un Venden. Jā, par to, kādu mūziku jūs paši klausties vēl noteikti sarunas laikā parunāsim, pieskārsimies šai tēmai, bet vēl nesen, 1. martā arī jums bija tas gods kāpt uz lielās palādījuma skatos, uz kuras tik ļoti daudzi cenšās uzkāpt, viņiem tas ir bez mazai augstākā latiņa, pie tām kopā ar pašiem Evertiem, un kā tad īsti bija, kādas bija sajūtas? Bija foršas sajūtas, protams, bija baigi patīkam, ko mums piedāvāja, kad mēs dabūjām šo iespēju. Un, protams, skatuve ir forša, un vienmēr patīkami spēlēt skatuves, jo labi skan, un bija arī daudz cilvēku, kas bija patīkami, un, protams, zināms uztraukums, es domāju, visiem bija, neviens nemalos, teiks, sākumā, jā. Kad uzkāpjas skatuves, skaties pilns, visā lai ir pilna. Sazvērs, ka mēs gājām augšā, bija tā, kad mēs kā sākumā bijām tajā backstage'ā, it kā uztraukums nav, tur varbūt kāds nedaudz noslēpa, kādam viņš bija, varbūt man piemēram, bet zinu, ka mēs gājām augšā un karājās tas priekškars, tur nedaudz sanā, nu visi jau tā diezgan raitā solītīja kāpām uz augšu, neatceros, kas man liekas Jurdis vai Normis, tā pateica, ka viņš nedaudz, nu tur tāda neliela sprauga bija, pa kuru varēja redzēt tos cilvēkus, un ka mēs ieraudzījām to visu čupu ar cilvēkiem, tad bija tā, mēs nedaudz apstājāmies,
Un tad tā kā sportisti mēs sadavāmies rociņās, jo ne, bet salikām rokas un kaut kāds sauklis mums bija, ko mēs vēlreiz atkārtojām. To būtu gribējis domāt, ka tā bija. Jā, nē, nu, jā, nu, tā spēlšana lielākam cilvēkskaitam vienmēr ir kaut kā ziņā, nu jā, nu, tas arī rada to satraukumu principā, jo tu visu laiku spierdi spēlēt kaut kā konkrētās vietās, un apmēram, tu apmēram zini, cik cilvēku atnāks to koncertu, tu apmēram zini, ko sagaidīt. Un tad vienā brīdī ir tas lielāks koncerts, un tad arī loģisks uztraukums ir klātesošs, bet visādi citādi, protams, baigi forši, un liekas, ka nospēlējam labi. Es nezinu. Man arī tā liekas, tajā brīdī likās, ka ir okei. Okay. Tagad liekas, ka ne. Vienmēr var labāk, jā. Man, nu, tas, ko teica par palādījumu kā latiņu, jā, nu. Jā, nu šobrīd mēs arī bijām iesildītajā statusā, kas ir savādāk, protams, nekā tais pats savu koncertu, tur tas noteikti ir kaut kāds, tas var kalpot kā atskaits punkts latviešu grupai, teiksim, jā, mēs nospēlēsim palādījumu koncertu, mēs varam to izdarīt, un tur būs vairāk nekā 20 cilvēki atnākši, nu, tas forši, bet man liekas, ka jāmērķē jau visu laiku augstāk, zin kā. Protams, protams, bet nu tagad ir arī pašiem, vai ne, tādi? Jā, jā, nu citādā. Vēl jau jāstais pašiem koncerts, un tad jau, tad viss te beidzam. Jā, man liekas, ir diezgan forši tā sajūta, kad ir nedaudz tā kā pamēģināts tāda tā kā demo versija no tā, kā varētu būt. Un tad ir intriga bišķi kaut paliek. Jā, jā, kā tas būtu nospēlēt savu koncertu. Tas, man liekas, ir... Mēs, tu iztēlojies, jā? Nu, nedaudz. Pēc savējā, jā. Tad garš uzsitis mazā brīdī. Jo ir brīžiem, kad tu dari un tu nejūti to, neteiksim, gandarījumu, bet pēc šādiem koncertiem tu atkal, jā, tas ir baigi forši un es to darīšu vēl un vairāk. Tā kā, nu, tāda posma ir vajadzīga. Jā, jā. Labi koncerti, lielāki koncerti, mazāki koncerti. Nu, jeb kas jau, principā, jeb kāda aktivitāte jau nu, dod to, tā kā, to, par to, ko Jurģis runā, motivāciju. Jā, tas ir tas pats, kas lieliem māksliniekiem ir tendence, redz, kur pasen jau gan tas bija, bet arī tie paši Foo Fighters izdomāja, mēs brauksim spēlēt cilvēku garāžās. Nu, kāpēc gan ne? Tas gan ir citādāk uz otru pusi, bet lielam tas pats, jā. Par jūsu pašu radīto un izpildīto mūziku, kā, nu, tā ir tāda... Teikšu, dikti sapņaina. Sapņaina romantiska, varbūt pat intīma. Kā, paldies, jā. Kā tas viss jums saliekās kopā? Jā, nu vienmēr, kad man ir... Es pats, ja man prasa, ko jūs spēlējat, tad... Man vienmēr ir nedaudz grūti atbildēt, jo... Es pieļauju, ka pat pārējie, droši vien, teiksim, Elvijs un Jurģis, kas ir tieši tāpēc, kad jūs vēlāk pienākuši jau tikai klāt, tā kā varat vieglāk distancēties no tā, jo man personīgi, ņemot vērā to, kādās dziesmas radušās, cik ilgā laika posmā ir vispār grūti saprast, ko es spēlēju. Un es, apmēram, saprotu, ka varētu būt, ka cilvēki, kas klausās tādas grupas, varētu klausīties momentu, bet tas ir baigi grūti pateikt, bet nu jā, nu, viņa droši vien ir sapņēna, es piekrītu, viņa ir intīma. Viņa ir smalka un sīkumaina, jo viens ir, ka tu klausies ierakstu, kas ir, jā, tu klausies, bet otrs ir dzīves koncerts, kurā es domāju, ka cilvēki pie šādas mūzikas dabū daudz vairāk, jo tur tiešām tas smalks detaļs, nu, viņi iespējams redz, kā tas top dzīvē. Jā, tās nianses. Man arī personīgi šķiet, ka mums labāk ir skanēt dzīvējā nekā plejeros, tā kā. Tas ir trumpis. Jā, tas ir tā, nu, vismaz šobrīd kā atskaits punktu ņemot vienīgo albumu. To, kāda tie ieraksti būs spriekš, tas arī, protams, attīstās, un es jau pārliecināts, ka tas, kas būs tālāk, būs savādāk. Bet, nu jā, tā mūzika, jā, ir niansēta, tā kā Jurģis saka, un man liekas, ka tāpēc arī ir mums pašiem ārkārtīgi svarīgi kaut kā sāk palikt tie koncerti, ka tiešām jūti, ka cilvēki nāk un klausās to, ko mēs daram.
Tas, protams, tā ir visiem, bet nevar salīdzināt, teiksim, skaļu kaut kādu roku vai nekur tīri, vai es skaļumu var paslēpt dažādas lietas un kaut vai, nezinu, cilvēku čalas, nu. Jo ja mūsu koncertā kaut kas runā, tad, nu, forši, ka jūs runājat, tas man viss patīk, bet jā, tas ir tārā no tās sajūtas, kādai, man liekas, kādu ir jārada, man liekas, tai mūzikai. No kurienes tas sapņainais nāk no tām tās melodijas? Kā viņas? No kāļa. Par ko tu domā? Kas ir tavā prātā? Mūžīgai taureņi? Vai? Jā, nē. Es tā nedomāju. Man ir šo, nu, zin kā, es nezinu, vai kāds var atbildēt normāli šo jautājumu. Cilvēks, kurš atcer, nu, es nezinu, jo man personīgi ir grūti raksturot gan to radīšanas procesu vai kaut kā, man nenotiek tā, ka es nerakstu nekad apzināti. Es neapsēžos, man nav, teiksim, nedēļas diena, kad es ņem ģitāru un spēlēju. Es vienkārši notiek dabiski un es īsti pat arī vārdus rakstot neuzrakstu dzejoles. Lieku viņas pamazām būvēju un man bieži nav skaidrs, par ko es, teiksim, esmu uzrakstījis tekstu. Man bieži liekas, ka varbūt tas ir kaut kas pilnīgi bezsakarīgs, bet kaut kādam laikam paējot un izlasot to gatavo dziesmas tekstu, es saprotu, ko es te brīdī iespējams tā kā biju domājis vai nu, ko man tā zemapatiņa tā kā teikt. Un līdzīgi arī ar melodijām. Tas priekš manis nav tāds matemātisks vai izskaitots process, tas ir ļoti dabiski. Par kopējo skanējumu, jā, tas skaidrs bieži nāk klāt cilvēku un saka, precīgi forša mūzika un lieliski nospēlējāt. Ir brīži, kad tev nāk klāt un prasa, par ko ir tā dziesma? To man mamma prasa. Bet, ko tu mammai saka? Mammai es iztulkoju tekstus un ļauju viņai saprast pašai. Jo šis jautājums patiesībā ir... Priekš manis arī, nu, es neteiktu, ka viņš ir nērds, bet viņš vienkārši ir grūti atbildāms, jo, kā jau es minēju par to tekstu tapšanu, tas viss notiek kaut kā tā netveram, varētu teikt, un līdz ar to arī tur, man līdz šim nav bijis tā, ka es ielēju konkrētu message dziesmā, tas vienkārši kaut kā notiek, un līdz ar to, par ko ir tā dziesma, par ko ir šī dziesma, nu, es varbūt izlasot vārdus, varētu saprast, par ko viņi ir, bet es nezinu, vai tas ir labi vai slikti, bet es domāju, tas labi, jo man pašam arī patīk, ka tu iedo vielu un nu, tu paņem no viņas to, ko tu gribi sev paņemt. Kad nevis tev kaut kāds konkrēts message, kas tev ir jāizlob, bet kad tev ir iedots materiāls, lūdzu, sagramo, viss, ko tu sajūtīs, tas būs pareizi. Nav pareizi, nepareizi. Jā, tieši tā, nu, man liekas, ka nav. Tieši tā nav pareizi, nepareizi. Un... Šobrīd domājot par tekstu rakstīšanu, tiksim, kādam jaunam materiālam lasot, jo man personīgi teksts ir ārkārtīgi svarīgi, tā kā varbūt nedaudz paradoksāli šobrīd izklausas ņemot ārā, ka es viņus nesaprotot pats rakstu, bet man tā ir tieši tāpēc. Jā, man tā ir svarīgi, tā kā svarīga daļa, tiksim, dziesmā, jo klausoties arī mākslinieks, ko es klausos, man var gadīties tā, ka es izdzirdu dziesmu, kura man pilnībā iepatīkas, un es izlasu viņas tekstu, un man pazūd interesi. Tieši tā. Līdz ar to, man liekas, tam ir baigi būtiski nozīme, bet pēdējā laikā lasot kaut kādus tekstus, man arī ir arvien vairāk rodas sajūta, ka tas, ko Jurģis saka, ir ārkārtīgi tāda, manuprāt, laba lieta, ja ir tiešām, kad nav tāda, kad ir interpretācijas iespējas, jo, teiksim, palasot jebkādu mūziķu tekstus, bieži ir, tur nav konkrēts dzejoles, tur nav atskaņas, tur ir vienkārši, nu, vienkārši vārdi, vienkārši saliktas frāzes. Tad jau teorētiski sanāk, ka Rihannas Diamonds in the Sky arī ir dzidomīga. Bet tur ir cik? 3-4 rindiņas? Jā, iespējams. Starp citu rakstīja, man liekas, 3 cilvēki. Jā, varētu būt, jā, vairāk. Tā bija tā dziesma, kur viņi dziedāja Shine Like a Diamond. Jā. Un tur bija... Atceries, ka es tā stāstīju. Un Dimanta nespīd, vai ne? Viņi atstaro, man liekas, kaut kā tā, bet tas jā. Jā. Dziļdomīgi. Klau, katrs no jums darbojas arī paralēli citos projektos. Pastāstiet nedaudz sīkāk. Sāksim ar tevi, Nona. Jā, es tā darbojos grupā Gablieri vēl. Kas ir tāda balagāna mūzika, balagāns pilnīgs, tāds virtuves kabarē apvienība. Mums tāds stils ir nosaukts virtuves kabarē apvienība.
kas tur, nu... Spēlē bungas, jā, ne? Jā, es spēlēju bungas tur arī, jā. Un tad vēl ir paidām, vēl ir tāda septiņa dēli. Un tas arī kaut kas līdzīgs uz Gapli ērī. Un laikam... Tev tas nenopietni. Balagāns vairāk, jā. Nē, nu, man patīk vienkārši visu kaut ko, nu, vairākus. Man nu, es gribu izpausties vairākos stilos. Jo nav tā, ka man patīk tikai viens stils un spēlēt, tad gribas vairāk. Sākumā vispār spēlēju punkroku. Jā, atceros tos laikus. Jā, In The Box grupa tāda bija. Kopā dalījām skatus. Jā. Kā ir ar pārējiem? Jurni. Kādā ziņā? Kur vēl paralēli momentiem? Tā, paralēli momentiem jau gadus 3-4 spēlēju grupā. Kā mēs saucam Underground, Age of Stones, kas no 2001. Gada jau pastāv. Nu, tas ir tāds aktīvs projekts vēl bez momenta, jā, ka mēs spēlējam aktīvi. Arī tikpat uz 100% pievērsies, jā? Nu, jā. Ir jautājumi bijuši. Jā, nu nevar tā būt, ka tur divās grupās spēlē, nu kaut kur sanāk nozakt, nu kaut kā, bet nu tā nav. Nē, nu ir grūti, man ir citreiz grūti apvienot. Apvienot. Jāizvēlas, dažreiz ir savs primārais kaut kas. Vēl taču darbi visiem. Un darbi vēl. Tas pēdējā vietā. Jā. Ja būtu jāizvēlas mūzika, lai kaut kur dodos vai kaut kas notiktu, protams, būtu pirmajā vietā mūzika. Jā, par mūziku runājot, atskaņosim vēl vienu kompozīciju, kas jums tāda tuva. Gus, tas vairāk... Jurģim. Lai skan, pēc brīža jau būsim atpakaļ. Esam atpakaļ sarunā kopā ar ansambli Moment. Jā, aizkadrā Kārlis jau paspēja Jurģim taisnoties. Nē, tu... Nesatraucies, es arī gus klausos. Par to, ko klausaties, kas varētu būt tas, kas ir vistālāk prom un vispretējākais tam jūsu sapņainajiem un intīmajiem? Personīgi no manas mūzikas bibliotēkas ļoti daudz, kas varētu būt pretēji intīmajiem sapņainajiem. Jo nav tā, ka es klausos tikai kaut ko pretēji, es vienkārši klausos ļoti daudz ko. Mēģinu sevi pilnveidot arī ne tikai esot mēģinājumu talpā, bet arī tā kā, nu, tādā veidā. Līdz ar to, nu, es klausos, nezinu, kas varētu būt pretējāks, nu, es klausos metālu, nu, atsevišķi, teiksim, ansamblis, ne jau tā kā visu laiku, bet... Tātad klausītājiem būs jāatcerās brīdī, ka jūs spēlēsiet savu emocionālāko kompozīciju. Šitas Džeks klausās metālu. Jā, ja kas arī, bet nu, es klausos arī elektronikā, es teicu, gus, tas nav vienīgais. Nu, ļoti daudz ko patiesībā no... Un viss ir jau tās kaut kādas ietekmes var tā kā, nu, smelties no ļoti daudz kā, manuprāt, tas no tā. Man šķiet, ka es pat gribu visiem ieteikt klausīties pēc iespējas vairāk. Tieši tā. Metālu? Jā, protams. Nu, pirmām kārtām metālu un tad arī vispārēju. Bet nē, nu, tā kā, it sevišķi tagad, kad ir tādas iespējas to tik daudz darīt, ņemot vērā internetu, jo, nu, es esmu priecīgs, ka es neesmu piedzimis agrāk no vienas puses, jo... Bet tur bija atkal savs šarms, lai tu tiktu pie tā ieraudzīt. Jā, protams, bet es esmu vienmēr domājis par to, un bieži varu dzirdēt šīs sarunas par to, ka nu, toreiz jau bija savādāk, un tām, kā padomā, kā tur bija tām grupām, un kā tur bija tām, un tajā laikā, bet man šķiet, ka to īsti vispār nav jēgas darīt, jo man nav jādomā par to, man ir jādomā par to, kā es varu izdarīt kaut ko tagad, kad ir šīs iespējas, un man ir reāls prieks, kad ir šīs iespējas, tāpēc, ka tik daudz, cik mēs varam dzirdēt un tik daudz, cik mēs varam smelties visādus, jebkādas informācijas, man liekas, ir tikai vienkārši jāiemācas izmantot. Par to nav tā kā jāpārdzīvo, kad viņas par daudz aizvedo filtrs. Vai jūs atceraties tādu brīdi savā dzīvē, kad jūs sapratāt viss, es spēlēšu grupā, tas būs tas, ko es darīšu, es spēlēšu mūziku? Es pirms kādu pusgadu to sapratu. Es spēlēju jau senāk, bet pirms pusgada es sapratu, ka
Man vienkārši pārdomas... man bija pārdomas par to, ko es vispār gribu darīt. Un es sapratu, ka es gribu darīt, nu, tā kā primāri šo. Un darīt, mēģināt visu, lai es varu darīt tikai primāri šo. Tā kā es varētu teikt, ka pirms pusgada bija brīdis, kad es priekšējais to sapratu tā kā for sure, nu, kad... Patiešām, Es to darīšu un es to gribu darīt un nav svarīgākas lietas, ja runā par kaut kādu nodarbošanos vai tā, tad man nav svarīgākas lietas par šo. Kā ir ar pārējiem? Kad bija tas brīdis, kad sapratāt, jā, tas ir mans. Bija kādu laiku atpakaļ, es atceros, vienkārši draugs sāk spēlēt bungas. Un arī uzreiz bija tas atzerts, ka es sākumā arī gribēju spēlēt bungas, bet es padomāju, tas būtu diezgan stūpi. Mēs esam draugi, ko mēs darītu, mēs arī divu bungas spēlēt. Nu, būtu divu bungu ansambles. Būtu divu bungu ansambles, par ko mēs ar kā runājam, kas patiesībā ir tik forši. Bet jā, tas es domāju, ka es gribu ģitāru. Es teicu vecākajiem, ka man vajag ģitāru, man uzreiz pateica aizmirst. Tāpēc es arī sāku spēlēt, jo man nepirk ģitāru. Un vajadzēja pašam kaut kur dabūt to naudu. Pareizi, pratošanās. Kā jums? Jā, par sākšanu spēlēt, man paprasīja vienkārši, nu, kad sāku vispār kaut ko nodarboties ar mūziku, jo man vispār nebija nekādas idejas, kas varētu to darīt. Man patika mūzika, protams. Tas parasīja, vai es negribu aiziet pamēģināt. Es pamēģināju, ar pirmo stundu man iepatikās. Protams, man nebija tad, es obligāti spēlēšu grupā, un tas pagāja, man liekas, pēc pāris gadiem, tikai es sapratu to, ka to es tiešām, nu, to es tikai vēlos, es nezinu, ko es gribu darīt vairāk spēlēt. Kā Jurģi? Nu, īstumā līdzīgi tā kā Normiem. Es gāju. Es zinu, Norma, tu gāju mūzikas skolā? Nē. Es gāju mūzikas skolā. Un es sapratu, iedod mūzikas skolotāju. Es sapratu, ka man tas tiešām nepatīk. Tas, kas tur notiek, jo tur jāspēlē tas, ko liek spēlēt un tā. Un tad bija... Tad man piedāvāja spēlēt basu vienā ansamblī, kas vēl nebija. Un tad es tā kā... Teicu, ka jā, un tu man piezinīja, teicu, ka pēc nedēļas pirmais koncerts, un es nopirku pirmo basu, un tad sāku spēlēt. Un tad īstenā es izgāju... Un tad jau pagāja nedēļa. Es ļoti daudzās grupās, un pa starpā izspēlējos. Tie posmi bija ļoti daudz, tur bija hardcore, tur bija punk rocks, tur bija skolas orķestrs, tur bija skolas ansambles, tur bija balles. Nu, viss kaut kas bija, nu, un tā līdz šeienai kaut kā esmu nonācis. Jā, par to mūzikas skolu, man liekas, ka tas visiem ir kaut kādā brīdī, tas, nu, tāpēc tas ir vecums, nu, ir kaut kāds apmēram vidējs vecums, kādā bērns iet mūzikas skolā. Un... Es gāju 16 gados. Ok, tu biji bišķiņ liels bērns, pildis bērns, bet man liekas, ka viss nonāk līdz te, jo es pats arī esmu pabeidzis mūzikas skolu, un ne uz ģitāras gan, bet uz klavierēm. Ģitāra kaut kā vēlāk. Vēlāk, kaut kā vēlāk ieradās, bet man arī bija noteikti brīdis, kad es gribēju pateikt mammai, kur man pasniedz klavieres, kad pietiks šitā visa. Jā. Nu ko, esam aizdzīvojušies gandrīz līdz brīdim, kad nu jau arī kāpsiet uz skatuves 8:00 vakarā Rīga Radio koncerta sesijas sadarbībā ar tavu skaņa N.A. un Venden. Vēl pirms tam, kur jums ir tuvākais koncerts pēc šī vakara? Šobrīd tuvākais... Nē, nu tas vēl tur... Tas vēl tur, nē. Tas vēl, par to mēs vēl neteiksim neko, bet iespējams jūnijā būs koncerts, vienkārši jāsako līdzi, bet tas, ko mēs pavisam noteikti zinām, ir divi festivāli vasarā, tas ir Pozitīvs un Summer Sound. Un par to, kad nu tur, tad jau tur vēlāk droši vien ziņos organizatori. Tas ir, jā, vasaras plāns šitik tālu. Jāsaka jums liels paldies par klātbūtni, par to, ka bijāt šeit, ka būsiet arī tur. To arī es nevaru sagaidīt. Nu tad tā arī tiekamies. Pulkstens 8:00 Rīga Radio koncerta sesijas. Paldies. Paldies.